Ar dziesmām un dejām 9. decembrī Skrundas centrā tika atklāta svētku eglas iedegšana. Tomēr sagaidīt Ziemassvētkus un jaunogadus kvērā pie kultūrsnama tai neizdevās. Divas dienas Skrunda palika bez svētku eglas. Tāds gadījums Skrundā noticis pirmo reizi. Drausmīgs skats. Tā patīkam nebija, jā, tiešām. Galotum bija nolaust, vārdu bija izmētāt, viens kabeļa galvs bija pazudis. Jā, un pārējie bija atrautā nost, bija it kā vietā. Jā, un bija pārāk lielā lēna puša, to mēs izgriezam ārā kā 10 metri. Pabriesnīgi, eglu viss gar sev! Reiz bija redzams, kad ir cilvēku rokdarbs, jo visa apgaismojums un zari bija izmētāti un nu, tāds kārtīgs vandālisms. Droši vien, ka kādam vienkārši bērnībā ir pārāk maz mīlestības vai arī tās pietrūks šobrīd, jo nu, vienalga liels vai maz, mēs jau visas gaidām Ziemassvētkus un Ziemassvētki ir sirdī un tiešām liels darbs ieguldīts gan no komunālās saimniecības, gan arī eglītes atklāšanā un eglīte jau ir kā tāds prieks simbols. Iedomā ar virsteni, ko stāv, tu šurpēji. Tev viss karums tiek? Jā. Šis pārkāpums tiek kvalificēts kā svešas mantas tīša iznīcināšana vai bojāšana, par ko vainīgajam ar piespriedz brīvības atņemšanu uz laiku līdz 4 gadiem, piespied darbu vai naudasodu līdz 60 minimālajām mēneša algām. Policija par notikušo ir mazrunīga. Uz doto brīdi par šo faktu notiek izmeklēšana, un sīkāka informācija dotajā gadījumā, diemžēl, es jums sniegt nevarēšu. Citās pašvaldībās tiek ierīkot video novērošana, un šādas vietas tiek šādā veidā tā kā apsargāts un tāda rūpējās par to drošību. Tad arī iespējamos vandāļus tas arī būtu atturējis. Droši vien, kad ir jādomā par kādām, varbūt, drošības kamerām vai cilvēkiem, bet no otras puses atkal ir tā, vai tiešām mums ir jānodrošinās ar dzeloņrātēm apkārt eglītei tikai tādēļ, ka kādam ļoti, ļoti gribas papostīt. Jaunās eglas iegāde uzstādīšana izmaksājusi 677 latus. Aivi Temerberglovs, Peršavits, Skrundas televīzija.